Irlavas sarkanā krusta slimnīca pārdzīvojusi vācu laikus, cara laikus, sociālismu un spējusi izdzīvot arī mūsdienās. Remonta darbi šeit ilguši 5 gadus, iesākumā par pašu līdzekļiem, bet vēlāk izdevies piesaistīt arī Eiropas naudu, kas pašlaik ir gluži kā garantijas vēstuli nākotnē. Tā viņa arī stāvēs, jo tagad patreiz man situācija 5 gadi ir ļoti izdevīga. Pirmkārt, mēs esam atremontējušies, otrkārt, dienas stacionārs tā ir ambulatorā palīdzība, un Eiropa to saprot arī kā ambulatoro palīdzību. Un trešais, ka man bija Eiropas naudas projekts, kas 5 gadi nodrošina valsts pasūtījumu. Pirmoreiz 160 gadu laikā slimnīcā ir lifts, izremontēts nevien palātas un koridori. Saimniece lepojas arī ar ērtu vannas istabu, kurā nav problēma nomazgāt smagi slimos pacientus. Klāt nākušas arī citas mūsdienīgas ērtības. Harmonija un rūpes par cilvēkiem šeit jūtams ik uz soļu un pacienti novērtē. Nu, viss par labu te nekādu vainu nav vecajiem. Man jau ir 80 gadu, kur tu citur jau neņem nemaz tādus vecus. Līdzās dienas stacionāram un ambulancē šeit savu mūžu pēdējās dienas pavada arī onkoloģiskie slimnieki. Daļa sniegto pakalpojumu ir maksas, bet daļu apmaksā valsts. Kam bija tagad tās nabadzīgo izziņas vai arī maznodrošināto, piemaksāja no valsts. Un tā bija valsts nauda. Patreiz viņa ir izsīkusi, kā mums būs līdz gada beigām, mums īsti līguma labojumi nav. Kā mums samaksās valsts par trūcīgajiem, nezinu. Smagi slimie pacienti tiekot uzņemt, neraugoties uz finanšu trūkumu, bet tiem trūcīgiem, kam vienīgā problēma ir vecums, gan pagaidām tiekot atteikts. Uz veselības ministriju Valentija lielas cerības neliek. Un es viņam tā pažēlojos, ja, un tad viņš teica, kur tad es esmu, es saku, nu Irlavā tāds, ja, kur tā Irlava ir. Es teicu, braucu ciemos, tagad uzlūdzu uz Valli un ar viņš nebrauc, nu ko jūs? Iepriekšējais ministrs ar 150 gadiem neatbrauc. Sandra Leitāne, Andris Pants, TV Spektrs.